Šos konkrētos skaņdarbus es izlēmu rakstīt šajā diskā tāpēc, ka, protams, arī ne tikai tāpēc, ka man patīk šī mūzika, bet arī tāpēc, ka šos skaņdarbus manā interpretācijā kritiķi un klausītāji pēdējos gados Eiropā ir novērtējuši īpaši augstu. Šis gads vispār man ir bijis īpašs ar to, ka tas pavadīts ar Beethovena mūzikas zīmē ļoti daudz. Man ir bijusi izcila sadarbība ar diriģentu Karolu Marku Šišonu vairākos koncertos, un tā ir bijuši tiešām tāda sapņu sadarbība mums abiem diviem Beethovena klavieru koncertos. Un nu ir iznācis arī Beethovena mūzikas albums, kurā skan Beethovena solo klavieru mūzika, 2 viņa sonātas un manis paša komponētas skaņdarbs par Beethovena tēmu. Un tas ir tāds albums, kas iznāca Vācijas tirgu jau oktobrī, un nu, tas tiek prezentēts arī Latvijā. Un patiešām arī Vācijas tirgu, un tas tika speciāli veikts un menedžēts kā tiešām tāds mans pirmais lielais ierakstu projekts, teiksim, priekš Eiropas tirgus kā tādu. Nu, Beethovena mūzika tajā skan tāpēc, ka, manuprāt, Beethovena mūzika ir cilvēks ģeniālākais sasniegums, es domāju, ne tikai mūzikā. Tā ir mūzika, kas man pašam kaut kādā veidā palīdz pārvarēt gravitāciju un ieskatīties drusku citā pasaulē. Un es domāju, tas ir tieši tas, ko Beethovens ir vēlējies savā mūzikā arī pateikt. Tur skan gan viņa jaunības skaņdarbs 3. klavieru sonāta, gan viņa mūža nogalē rakstītais skaņdarbs 29. klavieru sonāta. Šiem skaņdarbiem ir patiesībā daudz kā kopīga, gan jaunībā, gan arī jau brieduma gados, vecumdienās, Beethovens patiešām vēlējās sasniegt kaut kādus jaunus apvāršus mūzikā un pārvarēt kaut kādus stereotipus, kas to laiku varbūt bija iesīkstējuši par to, kā mūzikai ir jāskan un kā mūzika vispār sastāv. Viņš nemitīgi vēlējās paplašināt kaut kā to apvāršanu, kas vispār ir mūzika un mūzikas būtība, ka tā nav tikai izklaidēšana, ka tā ir cilvēka gara aizraušana un kaut kādā veidā tiešām tāda iedvesmošana būt cilvēkam labākam, būt mazliet dievišķākam. Protams, ja es pats varu ar savām rokām pieskarties šai mūzikai, nu, tad tas man ir lielākā bauda un lielākais gods. Ar šo ierakstu kompaniju un ar, teiksim, manu aģentūru tā kā vienojāmies vairāk, ka tas būs tas uzstādījums, uz ko mēs fokusēsimies arī turpmāk, vienmēr savās programmās un savos ierakstos pievienot kaut ko, kas ar šo te klasisko klavieru mūziku sasauc no manas paša komponētās mūzikas. Nu, šai gadījumā tās ir variācijas par Beethovena tēmu. Komponēšana ir tāda mana sirdslieta. Es neesmu pilna laika komponists, bet es esmu kompozīcijas studējis improvizācijas mākslu un vispār tādu mūzikas radīšanas mākslu kā tādu. Pie izciliem pasniedzējiem, kā Pēters Vasks, piemēram, un Madridē, piemēram, studējot tur Madrides mūzikas augstskolā pie brīnišķīgi profesori tāpat. Nu, lūk, un mūzika man rodas vairāk caur improvizāciju, caur kaut kādu tādu savu improvizāciju ierakstīšanu, klausīšanos, analizēšanu. Nu, tad visā tajā skaņu jūklī dzimst varbūt kaut kas, ko ir vērts arī piefiksēt notīs.